Radio SVH rīta šovs. Tik. Tavs pozitīvo emociju kāpinātājs. No oktobris ir tāds oranžs mēnesis, un mums rādīja sēkā par to milzīgs prieks, jo oranžas kokiem lapas kļūst un krāsojās, oranža ķirbi Helovīnam gatavojās, oranžas bumbas tiek atkal mēstas laukumā, un sezona atsākas. Par to vairāk pastāstīt ciemos, mums ir VEF pārstāvis, padomas priekšsēdētājs Jānis Blums. Labrīt, Jāni! Labrīt! Arī tu esi tērpies oranžos toņos? Nejaušība vai nu plānoti? Nu, es uz SVH braucu, basketbola radio. Jā, cik skaisti. Tu arī aizbraukt uz Svetbanku pēc tam, ja tev kaut kas tur darās. Pēc finansējumu vienkārši. To gan vajadzētu, kad banka aplāpīt. Nē, vienkārši iebrauc, pasaku, sveiki, Jānis atbrauc, kaut kas ir, kaut kas priekš manis varbūt atstāts. Un jā, šie izceļ. Izceļ oranžu maisiņu tādu. Klau, basīšu sezona gribas teikt, ka jau ieskrējusies. Spēles sākušās, un jums arī viena pavisam nopietna, par kuru arī vairāk parunāsim 17. oktobrī gaidām, ar Darušo Fakas Lasa. Es pareizi izruna viņam tur, ko ir. Netēmēju vispār uz pareizību, bet nu tu. Nu jā, 17. oktobrī VEF Rīga spēle arēnā Rīga pret Darušo Fakas Lasa. 7. vakarā, jā, un ļoti interesanti, kad tur komandā ir Jānis Tīma. Jānis Tīma, kas varētu būt likties līdzjutējumi interesanti, arī Kails Almans, kas 3 gadus apakaļ spēlēja, amerikāņu spēlētājs, kas diezgan labi nospēlēja VEFā. Un es domāju, ka ļoti interesanta spēle un tādā, kā saka, izlases iespaidā arī, es domāju, cilvēkiem varētu būt interesanti un arī viss lūdzu uz arēnu Rīgu 17. oktobrī 7. vakarā atbalstīt VEFiņu, jo mēs esam tie, kas ražo to produktu Latvijas izlasē, jo tikko Latvijas izlases startam mēs visi sekojām līdzi un 8 no VEF Rīga, 8 no izlases spēlētājiem bija VEF Rīga, kā saka, viņi kaut kad bija VEF Rīgā spēlējuši, tā kā rūdījušies. Rūdījušies, jā, tā kā mēs esam lielākais klubs Latvijā, kas dod iespējas daudziem spēlētājiem izsisties Eiropā. Tas talentu inkubators. Nu tieši tā. Aug mazie cālēni un pēc tam izlasē plūts laurus un mēs visi tajā brīdī ceļamies kājās asarām pilnām acīm, tad jāiet arī uz šīm spēlēm viņus atbalstīt, vai protams, ne? Vēl biļetes var nopirkt. Vēl var. Jā. Nu, Čempionu līga, tur jau par līmeni vispār nav divreiz nekas te jākomentē, ka tas ir viens no augstākajiem, kur mēs vispār sitamies. Nu, otrs stiprākais turnīrs Eiropā ir Eirolīgas, ja, tā kā, es domāju, pietiekams stiprs turnīrs, pietiekams stiprs pretinieks mums pretī, un arī līdz tai noteikti gribētu ievērtēt arī jauno VEF modeli, ja, mūsu komandas motors noteikti šogad ir Dairis Bertāns, kas ir Latvijas izlases kapteins, arī VEF Rīga kapteins, arī vairāk jaunie spēlētāji, arī interesanti ārzemnieki, tā ka, solās būt interesanta sezona un Čempionu līgā jābūt jau no pirmās spēles gatavam, jo 4 komandas grupā, 3 iet tālāk, tā ka, uzreiz, kas saka, do or die. Katra spēle ir izšķirošā, vai ne? Tieši tā, ka mēs gaidam un izšķirošajā spēlē tas saradīsimies un savējos atbalstīsim, bet katra ir izšķiroša. Bet jūs izjūtāt to vispār lielo ekstāzi ap basketbolu pēc izlases snieguma pasaules kausā? Vai jūs VEFiņā tur skatījāties spēles kopā, vai pēc tam jutāt pieplūdumu, kad, nezinu, jauniešu savien vairāk vēdu? Nu, protams, ka mēs sekojām līdzi, jo mums jau VEF galvenais treners ir asistents Banki, ja? Mums ir Dairis Bertāns, kas ir komandas kapteins, mums ir Zoriks no iepriekšējā gada, kā jau es minēju, 8 spēlētāji, kas jau spēlējuši VEFā, kuriem mēs sekojām līdzi, un arī viss dakteru personāls, ja? Galvenais dakteris, ja? Fiziskais treners, ja, praktiski, mēs jau viņiem maksājam algu, kā saka, un viņi ir Džakartā, ja, pa lielam, tā kā, protams, ka sekojām, un es, kā jau es minēju, mēs jau dodam tās iespējas i visiem, i treneriem, i dakteriem, un pēc tam mēs dienas beigās visu Latviju priecājamies par to, bet arī jānāk atbalstīt tas klubs, kas arī, dara to labumu, ja, un tāpēc viss, kā jau minēja, aicinu uz arēnu Rīgu un būs tiešām laba spēle.
Bet šis ļoti interesanti arī hokeja kontekstā runājot, nu par to, ka mēs tiekam pacelti nebijušos augstumos un mēs tur viens par otru gatavi krist un iestājamies un tā, un tad paiet mēnesis, paiet divi, paiet trīs, un atkal jau vientuļi tajās sporta zālēs svīstam un degam. Tu arī savā karjerā noteikti esi piedzīvojis brīžus, kad visi grib būt tavi draugi un visiem normāli patīk ar tevi būt un ir bijuši arī brīži, kad viņi novērtās. Jā, nezvana nemaz. Čau, Janka, ko vakarā un tu pēršti kaut kāds mēnesis vispār neviens neuzraksta. Latvijas futbolā arī šobrīd interesants brīdis, jā, tur tā lielā ņemšanās arī fani tagad pēc vakardienas spēles tur dažādas publikācijas Twitterī veikuši un ko tik ne un tā, nu ļoti tāds interesants laiks, manuprāt. Un kā tajā brīdī ir būt padomas priekšstādātājiem Basīšu klubam, nu vienam no tādiem lielākajiem un svarīgākajiem, kas pie mums tie. Ne, tā ka tu esi spēlētājs un tā ka tev viss izdodas un tu esi, kā saka, atpazīstams un visam te jau, kā saka, jūra līdz ceļiem, jā. Tad arī multiklubā nav jāpērk biļets. Atsaucu uz aizskaršu sarunu. No jā. Tas nav virsot neko savā karjerā. Bet tā, ka tu esi padomas priekšsēdētājs un tev jāmaksā ir algas visiem spēlētājiem, nu tad ir cikli. Tad ir jābrauc uz Hansbanku tagad. Tā ir tā, jā, tā redzamā daļa un netika redzamā, tas viss to padara tik interesanti. Vai tu vari pakomentēt arī no savām pozīcijām nedaudz to, ka Rīgā viens krāšiņas jaunas klubs izveidots, Zeļi, Rīgas Zeļi, kā tas ietekmē jūsu dzīvi, pamanījāt? Krāšņi ir tiešām krāšņas, jā, bet, nu, kā saka, māk jau ir vienai sezonai savākt to finansējumu, jā. Nē, nu, finansējumu, kā saka, vienai sezonai var savākt, man liekas, nu, daudz, jā, bet, Māk ir savāk 15 sezonām, ja? To finansējumu. Nē, nu, noteikti, kad priekš jauniem basketbolistiem un priekš basketbolu, noteikti, ka vajadzēja vienu komandu. Tas ir ļoti apsveicam un arī tiem spēlētiem varbūt, kam nebija iespējas kaut kur parādīt, vai viņi netika kādās citās komandās, noteikti, ka būs nu, iespējas līdz ar to kaut kādiem 10 spēlētājiem vairāk iespējas sev parādīt, jo ir jauna komandas, nu, 10-12 spēlētāji un arī konkurence kaut kādā ziņā. Tas jau diezgan labi, nu, arī, ka viņa arī tur tādi vilki tagad arī ar tādām ambīcijām ienāc iekšā, tur, ko Žagars spēlē. Jā, ir Lietuvas Rītas vilki, jā, nu, noteikti, ka galvas pilsētā divas, trīs komandas ir vajadzīgas. Jo satraukumu nemana tevī, vispār, aci nepamirst. Veselī konkurence dzenas priekšā. Jā, vienīgi, lai nākties Zeļi, tas, mums tas baigi neko nemaina. Dzīve. Jā, labi. 17. oktobris tā ir otra diena. Nākamā otra diena, kas vēl ir tas, kas mums jāzina? Protams, ka skatītājiem ne tikai spēli interesē, bet arī bieži vien šovi, kas tik vēl ne, ko jūs šai ziņā domājat? Jā, būs karsēja meitenes, būs viršajā konkurss, būs arī citi konkursi, būs laba mūzika, labs DJs. Mm. Tā kā nākam izbaudam, ja izlasē varējām uztaisīt sold out, kāpēc mēs nevarētu arēnā Rīgu uz web spēlu uztaisīt sold out? Jā, tā kā... Arī, jā. Neredzu, piemēram, iemeslu personīgi. Nu jā. 17. oktobris 19. Pirmā šīs sezonas basketbola čempionu līgas mājas spēle. Pirmā. Bet nepēdējā. Jā. Tā kā saņemamies, jo kā jau Jānis minēja, katra spēle ir no svara un nozīmīgākā. Nu, forši. Paldies tev, Jāni. Kādi vispār plāni? Jā. Rudenim. Tā, ka tas brauc uz Hansbanku. Jā, tur skaidrs. Caur statoilu. Caur statoilu uz Hansbanku. Bet paklausies, ko tu tur saldus pusē sāc ķimarēt, dzirdēji kaut kas būšot Jāņa Blūma piemineklis vai kaut kā tur? Piemineklis ne, bet tur otro gadu būs Jāņa Blūma basketbola turnīrs 2015 gadiem un jaunākiem, un trešo gadu būs Jāņa Blūma meistarklasa, un Edgar Buiķi, ja, tā kā mēs saldus treneris vēl iesaistīts arī. Nu, visi saldinieki, visi saldus, kā saka, basketbola entuziasti. Pats saldumiņš. Jā, tā kā sēšana bērni basketbola turnīrā, basketbola nometnē, tā kā viss notiek. Nu skaisti, nu tur nav tālu no piemenekļa. Tieši tā. Aizbrot uz to banku, paņem dažus zelta stieņus un bīdam augšā. Nu super, paldies, ka varēji atnākt paviesoties un par to oranžo krāsu. Nu liels paldies. Paldies tev. Tiekamies web spēlē 17. oktobrī arēnā Rīgā. Nav tiem līdzīgo, sarkan balts, sarkanais mastā plīvo, pērkons Daugavas sarkanais.